tas, kāpēc es vairs nepiedalīšos nekad savā dzīvē dziesmā un kāpēc es neatbalstīšu dziesmu. Sveiki! Šodien es piedalīšos dziesmā un es izlēmu vlogot šo piedzīvojumu un parādīt jums, kā es izgāzīšos. Jo es izgāzīšos! Tagad mēs esam pie muzeja. Nē, Gaismas pils. Sveiki, mani sauc Emīlija un šodien es jums pastāstīšu par to, kas tad īsti notika dzejaslamā. Tas bija vakar, kurā es piedalījos un kāpēc tas ir tas, kāpēc es vairs nepiedalīšos nekad savā dzīvē. Nekad nevar teikt, tuvākajā laikā noteikti es nepiedalīšos dzejaslamā un kāpēc es neatbalstīšu dzejaslamu, kamēr netiks kaut kas mainīts un kaut kas darīts. Jo, ja vienais kaut kas ir izdarīts ne tā, tad nedrīkst nekad izdarīt neko nepareizi šādās situācijās. Bet par to mēs vēlāk parunāsim. Tagad es jums pastāstīšu, kas tad īsti ir dzejaslams tiem, kam nav nejausmas, kas ir dzejaslams. Dzejaslams ir pasākums, jeb konkurss, kurā uzstājās dzejnieki. Viņi lasa savus dzejojus, viņi tiek vērtēti no publikas, kas skatās, un no žūrijas, kas ir uz skatuves. Un žūrijā bija 4 cilvēki, no kuriem es atceros vārdu. Zinu vārdus – Agnese Kleine, Rihards Bargais un divus puišus es esmu redzējis pirmoreiz savā dzīvē. Varbūt esmu lasījusi par viņiem, vai lasījusi viņu darbus, bet es nezinu, kā viņi izskatās. Es mēģināšu atrast, kā viņus sauc. Un ievietojot lejā zem šī video aprakstā, jo esmu pārliecināta, ka kaut kur internetā būs rakstīts paša dzejaslama Facebook lapā gan jau. Ja nē, tad es uzrakstīšu dzejaslama veidotājiem, jo noteikti viņi zinās, kas ir viņa žūrija. Bet es uzstājos vakar ar savu dzejoli, kas ir depresija. Man viņš ir ierakstīts manā YouTube kanālā, viņu var noklausīties, es atstāšu to arī kā linku lejā zem šī video, ja jūs gribat noklausīties viņu, lai jūs zinātu, ar ko es gāju. Un es zināju to, ka tā ir stulba ideja iet ar šo dzejo, tāpēc, ka ne visi sapratīs. Vēl jau vairāk es nepaskaidroju, par ko tas ir. Un cilvēkiem visticamāk nebija nekādas nojausmas. Protams, bija cilvēki, kuriem bija nojausma, bija cilvēki, kuriem nebija nojausma. Bet jebkurā gadījumā tas nav tas, par ko iet runa, tāpēc, ka kritizēt dzejoli nav nekas slikts, bet noniecināt, tas ir kaut kas cits. Kritika nav tas pats, kas noniecināšana. Tas nav, un es zināju to, ka mani kritizēs, un es esmu ļoti pateicīga par jebkādu kritiku, jo es esmu piedalījusies dzejaslamā, un ja man tik ļoti satrauktu, ko par mani domā, es nefilmētu YouTube video pirmkārt, tāpēc, ka es esmu atvērta visu cilvēku kritikai, un ja man tas tā satrauktu, es nesēdētu šeit mierīgi un nerunātu ar jums. Tādā veidā kontaktējieties ar jums, kad jūs varat izteikt jebko par mani. Bet es arī piedalījos dzejaslamā kādu laiku pirms tam, 2 gadus atpakaļ, kad es tieši sarakstīju savus pirmos garos dzejus, ar kuriem es biju lepna, un es arī skritu pirmajā kārtā laukā, bet vienīgi tāpēc, ka viņi pateica, ka es ļoti, ļoti ātri runāju, un nebija skaidra, saprotams, ko es teicu, un es biju pati pirmā tajā dienā, kas uzstājās, un vienas bija mans pirmais dzejaslams, un es biju nenormāli satraukusies, bet tas ir cits stāsts, un tas dzejos man vēl projām ir ļoti mīļš, un es viņu paliekam pārlasu, bet tas tā kritika, ko man izteica, tad viņa man bija ļoti noderīga, un es nebeidzu rakstīt, un es nebeidzu izpausties, un tas tiešām bija ļoti produktīvi, bet vakar tika pāršauta viena lieta pāris strīpai, kas nav saistīta ar to, ko pateica par manu dzejoli, bet ko pateica konkrēti par mani. Ir tā, ka, kad es nolasīju savu dzejoli, ir tā, ka, kad katrs cilvēks nolasīja savu dzejoli, viņš noiet no skatuves, tad novērtē cilvēki, ceļot rokas augšā. Nu, vienkārši novērtē no 1 līdz 10 cilvēku zālē. Mani novērtē uz 7 cilvēku zālē. Un tad sāka vērtēt katras žūrijas loceklis. Viņa pasteica komentāru, viņa uzlika tev atzīmi. Bija tā, ka Rihards Bargais pateica to, ka esmu kautrīga, mīlīga, un viņš man ielika 8, man šķiet. Tad puisis brīlēs pateica, ka
viņš nesaprat, par ko ir runa, tāpēc, ka tajā dzejolī minēt to, ka pacelsiet glāzes par manām brūcēm un rētām. Un viņš teica to, ka esmu pārāk jauna, lai dzertu, vai kaut ko tam līdzīgi, kas... Tas nav nekas tāds, par ko... Tas nekas, viņš vienkārši nesaprata, par ko ir pats dzejolis, jo, kā es jau minēju, es nepaskaidroju, ka tas ir par depresiju, es nepaskaidroju neko. Es vienkārši uznācu un es viņu nolasīju, un cilvēkiem no malas var likties, ka viņš ir dīvains un par kaut kādu alkoholu un balītēm, kad realitātē tas dzejolis ir par mentālo veselību, un tā bija mana problēma, ka es nepaskaidroju, bet mums nebija iespējas paskaidrot. Bet tas nekas. Visi kārtībā līdz šim momentam, kad mikrofonu paņem puisis ar brillēm, un viņš tāds ir fifīgs un tā tālāk, un man likās, ka viņš ir ļoti foršs un foršs cilvēks, bet viņš pateica vienu teikumu, kurš skanēja aptuveni šādi, es nezinu vārds vārdā, bet aptuveni šādi, ka es neredzu savā priekšā mākslinieku, kuru nu vēl dzejnieku. Un šajā momentā es sapratu to, ka es nebiju spējīgi sagramot, ko viņš pateica, jo tas bija tik personīgi. Un es zinu, ka jums no malas šķitīs, tas taču nekas, ka viņš pateica visu cilvēku priekšā to, ka tu neesi ne dzejniece, ne māksliniece. Un jā, tas ir viņa viedoklis un tā tālāk, bet mēs esam šeit, lai vērtētu manas dzejojas, nevis mani. Jā, manas dzejojas bija vieglas, tāds gaisīgs, primitīvs struktūras, bet teikt man to, ka es neesmu ne mākslinieks, ne dzejnieks. Es jums pastāstīšu nelielu vēsturi par Van Gogu. Un es nezinu, ka es esmu Van Gogs, bet jums pastāstīšu, ko es domāju to. Bija tā, ka viņam bija depresija, un viņš nevis gleznoja, lai glābtos, bet viņš gleznoja. Vienkārši gleznoja, viņš bija impresionisma iesācējs, var teikt, savā ziņā. Un viņš uztaisīja pašnāvību aptuveni ap 38-39 gadi, man šķiet, jā, ap to vecumu. Tāpēc, ka viņš uzskatīja to, ka viņš nekam nedara, jo visu vienmēr teica viņam, ka viņš nav mākslinieks. Protams, bija cilvēki, kas redzēja viņa darbā kaut ko labu, jo viņš visu dzīves laikā tikai braukāja apkārt par Franciju un pie visādiem saviem draugiem, kas bija dzejnieki un arī impresionismu gleznotāji, bet kopumā neviens īsti neredzēja viņā īstu mākslinieku. Un tā rezultātā cilvēkam krita pašvērtējums tajā, ko viņš dara. Kad tu esi publikas priekšā, kad tu esi visu cilvēku uzmanības centrā, un par tevi izsakās, ka tu neesi mākslinieks, ne dzejnieks, tas ir pliekans uzbrauciens un ļoti personīgs. Jā, personīgs uzbrauciens. Tas ir ļoti neētiski pēc manām domām. Es atnācu uz dzejas lāmu padalīties ar savu mākslu, tāpēc, ka tā ir mana māksla, un es pati lemju, kā viņa izskatīsies, vai kā viņa skanēs, vai kā es viņu pasniegšu. Un tāpat kā mēs nevaram iet uz jaunās mākslas muzeju un teikt, ka šis klucis melns uz sienas, ka tas nav mākslas, ka tas ir mākslas darbs. Ja cilvēks to rādā, un cilvēks lepojas ar to gan stipri, lai iziet cilvēku priekšā un padalītos ar to, tad nav ko teikt cilvēkam, ka tas nav mākslinieks vai tas nav mākslas darbs. Un, protams, tāpēc es arī saskumu un es pateicu sev un es uzrakstīju Instagramā. Lūdzu, nākamreiz atgādiniet man, lai es nekad nelasītu savus dzejojus publiski. Un es nav domāts tā, ka es nelasīšu savus dzejojus publiski nekad. Es lasīšu viņus, bet es nelasīšu dzejas slamā, tāpēc, ka, kā es jau minēju, dzejas slams ir ļoti... Tas bija ļoti, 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 ļoti nepatēmu teikums, un es ļoti ceru, ka jūs saprotat, kurā virzienā es vedu. Cilvēks, kurš atnāk pirmo reizi uz dzejslam un viņam pasaka to, ka viņš nav dzejnieks, viņš var visu savu dzīvi beigt to darīt, un jā, es zinu, ka jūs teiksiet, jābūt gan stipram un nav jāļaujas nekādam komentāram, bet būsim reāli. Būsim reāli. Ka tādas lietas var izmainīt tik daudz, ko mūsos, var sagraut jebkādu mūsu kripatiņu cerības būt labākiem. Un tā nav kritika. Tā nav kritika, ko es varu iemācīties no tā, beigt rakstīt.
aizmirst par dzeju, ko es varu iemācīties no tā, ka mani publiski nevis pazemo, bet es pat nezinu, varbūt pateicu to, ka es neesmu ne mākslinieca, ne dzejniece. Ko es varu iegūt no šīs kritikas? Neko, tāpēc, ka tā nav kritika, tā ir noniecināšana. Tas ir cilvēks konstatē faktu par to, ka es neesmu dzejniece, ne mākslinieca. Un man nebija nekāda iebilduma ne par to, ko citi pārējie pateica, ka šāds un tāds dzejolis, kā būtu ne, man nevajadzētu tādu rakstīt, vai ka viņš ir citādāks. Tā kā normāla kritika par dzejoli, nevis par mani. Un ja mans dzejolis neaizķer tavu sirdi, var jau tā pateikt, man nepatīk šis dzejolis. Nevis tev nevajadzētu rakstīt dzejolis. Un tas arī ir viens no tām lietām. Tā kā vienīgais iemesls, kāpēc es nevaru atbalstīt, jo es uzskatu, ka dzejaslāmā žūrija ir jābūt adekvātai. Un es negribu iet uz dzejaslāmu un redzēt to, kā citi cilvēki, kas dalās ar kaut ko tik ļoti tuvu sev, tiek sagrauti. Man nepatīk to redzēt, man nepatīk sēdēt un vērtēt kaut ko, kas ir nevērtējams. Dzejaslāmam vajadzēja būt jaukam piedzīvojumam mums visiem, pat tiem, kas izskrita. Tam nevajadzēja būt apkaunosim maksimāli daudz cilvēku šeit. Un man bija prieks par visiem, kas nolasīja savus dzejoļus. Tie bija burvīgi, skaisti. Bet un jā, un tad arī Agnesa Klen bija pēdējā, un viņa teica, ka viņa piekrīt tam apgalvojumam. Un jā, un visi, kas zina mani, zina to, ka Agnesa Klen ir mans elks, jau tā teikt, tāpēc, ka es vienmēr ļoti cienīju viņas darbus, viņas bendžiņu un visas pārējās lietas, ko viņa darījusi ar savu blogu, kad viņa sāka tieši rakstīt. Un vienmēr, kad es biju jaunāk un joprojām, bija tā, ka līdz vakardienai, kad es viņu redzēju publikā, man tas ir sāk daudzīties, jo es tik ļoti dievināju viņas darbu un viņas personību. Bet tagad viņa sāka runāt par to pašu tēmu, ka viņa neredz ne dzejnieku, ne mākslinieku savu priekšā. Tas sagrāva jeb kādu pašvērtējumu, jeb kādu ticību tajā, ka tas, ko tu dari, ir kaut cik normāli vai pieņemami, kaut arī neviens cits cilvēks nevar novērtēt tavu darbu, ja tā tas ir. Bet jebkurā gadījumā tas ir mans iemesls. Es ceru, ka jūs nepārpratāt. Man ļoti patīk dzejaslāms, man patīk ideja, man šķiet, ka tas ir burvīgs pasākums, kurā dažādi cilvēki ar dažādiem viedokļiem var padalīties ar kaut ko tik skaistu kā dzejoļi vai prozas vai kaut kādu uzstāšanos. Jebkurā gadījumā tas ir tikai mans viedoklis un man nav nekādu iebildumu, ja kāds nevis piedalās un tā tālāk. Bet es tiešām ceru, ka es sapratātu, uz ko es domāju. Nav tā, ka es čīkstu un tā tālāk. Es vienkārši ierakstīju Instagramā to. Un tik daudz no jums gribēja paskaidrojumus, tāpēc es izlēmu filmēt šo video nākamajā dienā un paskaidrot jums nedaudz vairāk, lai jūs nesatrauktos, ja visi kārtībā dzīve turpinās. Un jā. Lai jums jauks brīvdienas!